Nakts vidus mums ir tāds. Viņš kaut kur bija 55. Mums ir masta gaisā, bet viņš ir 55 centi un zandus. Ja mēs darām tādiem, mēs laižam vaļā. Nopšim, ko es te daru? Kaut kādus dropšats. Liels, maziņš. Viņš tāds pasrāja 8-7 stols. Un pierās arī uz šitādu. 22 centimetri. Un uz šitādu ķērās. Bet uz visu ķērās. Uz doto brīdi kaut kādi, nezinu, 40 plus mēri. Zemmēriem grūti spriest. Mums vispār nevar saskaitīt kaut kā tā. Epizode numur 2. Nākamais pagāja, nezinu, 3 minūtes. Mums šim kaut kāds 48. Jā, 48 centimetri zambats. Mēs tādien varam. Mēs jūs laižam vaļā. Krūta. Pūkstens mums ir. Un šī tik. Eh, lacāk regulēts, neko saprast un redzēt nevar. Paldies. Tā, vēl viena epizode. Principā īstais no asti. Ir 48 centimetri. Viņš, jā. 48 smuk zandartiņš. Mēs varam smukiem zandartiņiem mēra. Ležam vaļā. Tā. Tas viss tā. Tagad es noķēru. Nu, ne tagad jau atkal kādu brīdi. Šitādu lunkeru. 7 colis. Un galā mums ir sviniņš. Sviniņš. 16. 16 grami. Strādājam tālāk. Epizode kaut kāda. Nakts viss turpinās. 7 colis. Šis laikam ir zemērs. Nu, jā, kaut kāda 43, 44. Tā. Epizode jau nu sajuka kura. Kas mums labs ir. Viņiem, kā viņiem tieksme, viņiem ir pa psihodāli jūs palaiž žopu un vaļā. Nu, es teiktu 49 centimetri zandā. Un galva klāt. Viņi baigi gribētu 50, bet ne. 50 centimetri zandats. Tā. Tā, pūkstens ir. Oi. Es nezinu, cik ir pūkstens. Tad es ir šitāds zandats. 49, viņš tās tik līvina. Jā, 49, mums 50, smuks. Dažam atpakaļ. Man jau likās, ka iestājās necap, ka jābrauc mājās 6 metieni. Nebija neviena zivs. Un te viņš atkal bija. Tā. Tā, kas jauns? Jauns ir. 55 centimetri zandats. Nu, iztiepu asti. Tad viņš pieskarās. Jā, 55 centimetri zandats. 2-3 metieni bija pa tukšo. 2-3 metieni bija pa tukšo. Tad bija... Kas bija? Tad es sāku stresot.
Tad es dabūju vienu copi. Tad es pastresoju vēl vairāk. Tad es dabūju divus zemmērus. Pēc diviem zemmēriem apam bija tūkšā copi. Un tagad atkal kārtējais, moši jau 50, moši 50 plus mēriem. Nu, jā. Par zaudējumiem. Man zanda ir atņēmuši 3 vai 4 gumijas un 2 svinus. Un vēl bija viena sistēma pārāva. Nu, es pieņemu vienkārši, ka sistēma bija nogurusi, nebija nemaz tik liels. Nu, kaut kā tā. Nu, šim atkal pieslēdos. Un šī tāds, kas jauns, jauns ir tas, ka daudz, nu kā daudz, kad es, nezinu, 7-8 bijuši tukšās copes, vai pravotkas, divi zemēri pa vidu bija vai trīs, un vienu vai divas copes, bet nu jā, jūt, ka jau, kad laikam ir viss, ka iet uz galu. Tikai pulkstenis, nezinu, neskaties. Copēti forši. Tā, ja, atkal ir bijuši zemēri. Kaut kādas tukšās copes. Šitas ir cik gan 3,50. Jā, šī ir 9,50, smukstāts. Tā, ko es vēl varētu pastāstīt, lai nu gan laicīgi. Stella, 4000, 4 dzīves lauku, kaut kāda nezinu, 12. Kāds? Viss skaidrs, dārgo. Mazais bardaks. Nu kā bardaks? Darba kārtība. Jā, tagad noķēru uz balista. Uz šitāda tipa. Tikai citā krāsā. Kaut kā tā, turpinam. Ir arī šitādi briesmoņi. Oji, asiņo. Nu labi, notīrīsim. Šitādi arī ir. Ot šitā ir. Paldies. Vainirnieks pie šī tāda. Uz tādā tiņšķi. Kā te es? Es nezinu. Labākā copē var. Nu, arī vienkārši nepār daudz. Nu, reāli, nu, čista pārpa 50 mēriem, moši 60, jau es nezinu. Es copēju no kaut kādiem cikos iebraucu astoņos. Es iebraucu astoņos, no desmitiem, nē, kādiem deviņiem, jā. Deviņos atradu, kur visi šitiem aita stāv. Nu, šimties no deviņiem mums tagad trīs, jau pār trījiem es jums vienkārši vēl. Reāli katrā metienā jūt, kā viņi vienkārši elpo virsū, tam manekli. Vienkārši reāli elpo virsū. Un loģiski, kad viņš iešņauts nāsī, tad ir caupi. Tik izdomā pagaršo, tad ir šitādi galā. No tā. Ir arī tādi. Vai, nekā nav. Labi, tādu nav. Šoreiz ir šitāds. Bet stāsts nav par to. Stāsts ir par mānekli. Vienāšu
sad jau pagādā. Mānekas 22, 22,5. Tāds maziņš. Mēs arī pārējās kādās. Es gāju. Paldies. Tā kā, nu jā, liekam lielas mānekļas. Vienalga ķersies. Tā, šoreiz man sanāca aizķerties, norauties. Tomēr aipulots brauc vietā. Kad mēs sūdīgi, kad sanāca uzbraukt vietā virsū, kur es ceru. Šitajā čakalnī es ieķēros. Kaut arī es te biju metis jau, nezinu, cik simts reizes. Vēgās sanāca brūkums. Tie zandu visi. Nu ķerās vienkārši nonstopā. Kaut kā tā. Paldies. Nu tā, pulkstens ir pus 5. Es metu mieru. Šis ir pēdējais. Skaita ziņā kaut kāds 70 plus. Nu, mērs. Tas zemēriem es nezinu. No šiem labākā mana zandata top ever. Tā kā, jā, taču brauciet makšķirēt, jums arī ķersies, visi super. Paldies, un ar labu nakti vai labu rīti. Atā.